Ruksītis gudrītis. Reiz senos laikos Bevrē, kalna pakājē, dzīvoja kāds nabadzīgs zemnieks. Viņam piederēja zemes gabaliņš, bet tik akmeņains, ka tajā tikpat kā nekas neauga. Tomēr, lai būtu kā būdams, zemnieks uzcēla savu jaunu putnu kūti. Veselu gadu viņš strādāja, muguru neatliecis. Un gada beigās nopirka pīlēnu, bet nākamajā gadā zoslēnu un vēl pēc gada mazu jautru siventiņu. Siventiņš bija tik nasks un attapīgs, ka viņu iesauca par Ruksīti gudrīti. Visi trīs, pīlēns, zoslēns un siventiņš, dzīvoja kopā. Ēda un dzēra pie vienas silis un lieliski savā starpā satika. Pēc kāda laika zemnieks piepirka klāt vēl kādu zemes gabaliņu, par kuru sen bija sapņojis. Zemi gan viņš nopirka, bet arī nauda līdz ar to bija cauri, un turklāt vēl tieši toreiz uznāca neražas gads. Kādu dienu zemnieks sacīja sievai. Paklaus, sieva, mums vairs nav ar ko barot pīli, zosi un sivēnu. Būs vien tie jānokauj un jāpēt. Izdzirdējis, ko teica saimnieks, gudrītis skriešus metās pie saviem draugiem, lai brīdinātu viņus par draudošajām briesmām. Atskrējis pie draugiem, Ruksītis gudrītis aizgūtnēm klāstie. Saimnieks nodomājis mūsu nogalināt, nekas cits neatliek kā bēgt prom. Vai redzat tur to augsto kalnu, kas apaudzis ar mežu? Mēs paslēpsimies tur biezā mežā. Pīle un zosa saprata, ka citas izejas nav. Tūdaļ piekrita Ruksītim gudrītim un nekavējoties devās ceļā. Kad viņi bija sasnieguši mežu, pīle sacīja. Paklau, gudrīti, esmu tik ļoti piekususi, ka nevaru vairs tālāk paiet. Sasodīts, derētu tik dziļāk mežā, bet ko lai dara, gudrītis nopūtās, es uzcelšu tev šeit mazu mājiņu, varēsi tajā kādu laiku padzīvot. Ruksītis gudrītis savāca zariņus, sausu zāli, spalvas un uzcēla pīlei namiņu. Atvadījušies no pīles, sivēns un zosas devās tālāk divatā. Taču nekur tālu viņi vēl nebija aizgājuši, kad zos apstājās un sacīja sivēnam. Ak, esmu tik ļoti nogurusi, ka nevaru vairs tālāk paiet. Kā? Arī tu esi nogurusi? Nelaime, nelaimes galā, nekas cits neatliek, būs vien jāuzceļ namiņš arī tev. Zos izrāva no spārniem spalvas, bet gudrītis no spalvām, zariņiem un niedrēm uzcēla viņai glītu namiņu. Atvadījies no zosa, sivēns devās tālāk. Viņš gāja, līdz noguris atlaidās zem kazanāju krūma un aizmiga kā nosis. Viņu pamodināja ratu klaudzoņa. Pašķīris ar šņukuru krūma zarus, viņš ieraudzīja, pa ceļu brauc, ar dēļiem un naglām piekrauts pajūgs. Tieši tas, kas man vajadzīgs, Ruksītis gudrītis nopriecājās. Viņš uzrāpās uz vezuma, nometa uz ceļa dēļus un tūdeļ nolēca zemē. Paķēris veselu maišali naglu. Pēc tam gudrītis savāca dēļus un uzcēla meža norā izturīgu namiņu. Apsēdies uz cēlma, viņš nevarēja vien nopriecāties par savu darbu. Nevis namiņš, bet pasaka. Augs jumts, biezas sienas, stipras durvis, loks ar aizvirtņiem un istabā pat mazs pavards. Bet tai mežā jau visenis dzīvoja plēsīgs, jo plēsīgs vilks, kas savā valstībā pazina visus zvērus un putnus. Viņš tūdeļ pamanīja arī trīs jaunos namiņus. Pelēcis nosprieda, ka jaunie meža iemītnieki viņam būs garšīgs un viegli iegūstams laupījums. Daudz nedomādams, viņš devās uz pīles namiņu, atnācis pieklauvē pie durvīm un ierēcās. Pīle, pīle, atver man durvis, ja ne? Tik līdz sākšu plēst un kost, visu noārdīšu nost. Vajag man tik vienreiz pūst, tūdeļ sienas kopā grūst. Pīle viņam atbildēja. Savā mājiņā es no vilka nebaidos. Vari plēst un kost, cik gribi, vari pūst kaut reizes trīs. Namiņš man ir uzcelts labi, sagraujams, tas nav tik drīz. Ak, tā, nu pielūko! Vilks apskaitās un sāka plēst ar nagiem sienas. Izplēsa zariņu pēc zariņa, spalviņu pēc spalviņas, bet pēc tam uzpūta un namiņš sagruva. Taču aizrāvējies posta darbā, vilks nepamanīja, ka pīle izspruka no namiņa un aizbēga pie zosas.
Viņa klauvē pie durvīm un sauc. Zos, Zos, atver ātrāk durvis, citādi vilks mani apēdīs. Zos ielaida pīli namiņā, aizbūtēja durvis un nu gaida. Kas tālāk notiks? Vilks tūdaļ arī klāt. Ver vaļā durvis, ja ne, tik līdz sākšu plēst un kost, visu noārdīšu nost, vajag man tik vienreiz pūst, tūdaļ sienas kopā grūst. Zos gāginādama spārnus vicinādama atbildēja vilkam. Savā mājiņā es no vilka nebaidos. Vari plēst un kost, cik gribi, vari pūst kaut reizes trīs. Namiņš man ir uzcelts labi, sagraujams, tas nav tik drīz. Vilks ierēcās aiz dusmām un sāk ar nagiem skrāpēt sienas. Pa zariņam, pa spalviņai visu izplucināja, samīdīja, bet pēc tam tik spēcīgi uzpūta, ka namiņš sabruka. Taču zoss ar pīli paguva laikus izlēkt pa logu laukā un aizskriet taisnā ceļā uz Ruksīša gudrīša mājā. Atsteigušās sāka klaudzināt pie durvīm. Gudrīt, atver mums ātrāk durvis, citādi vilks mūs apēdīs. Gudrītis atvēra durvis, ielaida draugus namiņā, bet durvīm priekšā aizšāva bultu. Tiklīdz viņš bija to izdarījis, vilks klāt kā saukts. Atver man durvis, Gudrīt, ja ne? Tik līdz sākšu plēst un kost, visu noārdīšu nost, vajag man tik vienreiz pūst, tūdaļ sienas kopā grūst. Gudrītis iesmējās un sacīja vilkam. Nav ko mani baidīt, pelēcīt, mans namiņš ir izturīgs, uzbūvēts kā nākas. Vari plēst un kost, cik gribi, vari pūst kaut reizes trīs, namiņš man ir uzcelts labi, sagraujams, tas nav tik drīz. Vilks pārskaities, ar acīm zibeņu smet, šņakstina zobus ar nagiem zemi kārpa, tad pieskrien pie namiņa un sāk ar nagiem un zobiem plēst nos cieši, jo cieši sanaglotos dēļus. Taču, lai kā viņš pūlējās, nekas viņam nesanāca. Vilks kļuva vēl niknāks, atkāpās pāris soļu no namiņa, viņš sāka no visa spēka pūst, bet namiņš stāvēja kā stāvējis. Vilks nošpļāvās aiz dusmām un sapratis, ka neko nepanāks, sacīja sivēnam. Paklau, Gudrīt, nedusmojies, es tikai mazliet pajokoju. Labāk būsim draugi. Rīt no rīta es piekāpšu pie tevis un mēs abi aiziesim ķiršos. Es zinu kādu dārzu, kur varēsim krietni pamieloties. Labi, man nav nekas pretī, atnāc ja vēlies. Gudrītis piekrita. Tik līdz uzausa gaisma, Gudrītis negaidīdams vilku viens pats aizgāja uz dārzu. Salasījis ķiršus, viņš tūdaļ atgriezās mājās. Pēc kāda laiciņa pie durvīm klauvēja vilks. Ei, Gudrīt, vai tu jau saposies? Tu pelēci pārāk ilgi guli. Es jau pirms laba laika pārnācu no dārza ar pilnu grožu ķiršu. Ja netici, paskaties, cik daudz ķiršu kauliņu pie durvīm. Redzu jau redzu, aizgulējos. Varbūt iedosi man kādu sauju ķiršu. Protams, iedošu. Sivēns paņēma liekšķeri un iegrāba tajā no pavarda kvēlojošas ogles. Panāca tuvāk vilciņu un atplet labi plati savu rīkli. Vilks pienāca pie loga un ieplēta rīkli, bet Gudrītis ņēma un iešāva tajā veselu liekšķeri kvēlojošu ogļu. Vilks iekaucās aiz sāpēm un sāka kāsēt, šķaudīt un špļaudīties. Tad atsprāga nos no loga un aizdieba prom, ka ķetnas vien nozibēja. Bet Ruksīti Gudrīti vilks tomēr nelika mierā. Viņam gaužām negribējās, palaist garām tik gardu kumosu. Un drīz vien viņš atkal bija klāt. Es nemaz nedusmojos uz tevi, Gudrīt, vilks sacīja. Aiziesim rītdien uz tirgu. Divatā būs jautrāka iešana. No rīta es piekāpšu pie tevis. Piekāp, tikai pielūko, ka neaizgulies. Gudrītis iesmējās, divatā no tiesas jautrāka iešana. Jau mazā gaismiņā vilks atskrēja pie sivēna namiņa. Gudrīt, vai dzirdi, Gudrīt? Vai tu jau saposies? Vilks klauvēja pie durvīm. Tu esi nokavējies, vilciņ, viņam atbildēja pīla un zoss. Gudrītis jau sen kā aizgāja. Žēl, bet nekās gan panākšu viņu pa ceļam. Gudrītis tikmēr jau staigāja pa tirgu. Viņš izskatīja visas preces un nopirka sev muciņu, kur ieskābēt kāpostus. Uzvēlis muciņu plecos, viņš devās atceļā. Taču ticis kalna galā, ieraudzēja iztālēm vilku. Ko nu lai dara? Viņš nolika muciņu zemē ar dibenu uz augšu un pats palīda zem muciņas. Vilks piegāja pie muciņas, aplūkoja no visām pusēm,
padauzīja ar ķetnu un neziņā norūca. Kas tas tāds? Droši vien sēžamais nogurušiem ceļniekiem. Apsēdīšos arī es. Atpūtīšos un pagaidīšu gudrīti. Tik un tā viņam jāiet pa šo pašu ceļu. Vilks apsēdās uz muciņas un sāka gaidīt sivēnu. Viņš gaidīja jau labu laiku, bet gudrīši kā nav, tā nav. Beigu beigās vilkam apnika sēdēt uz muciņas. Tad viņš piecēlās, izstaipījās un devās taisni ceļā uz tirgu. Varbūt tur sivēnu atradīs. Bet ruksītis gudrītis tikmēr atkal uzvēla mucu plecos un steidzīgi vien soļoja uz mājām. Visu dienu vilks noblandījās pa tirgu, bet sivēnu tā arī neatrada. Vakarā viņš atkal klauvēja pie sivēna gudrīša durvīm. Es kāpēc tirgu es tevi neredzēju? Toties es tevi redzēju, vilciņu, es tupēju zem mucas, uz kuras tu atpūties. Bet man tas neienāca prātā. Starp citu, es nedusmojos uz tevi. Ja vēlies, aiziesim rīt pēc bumbieriem, tie aug tieši blakus malkas cirtēja būdai. Sivēns bija ar mieru. Bet, kad no rīta vilks klauvēja pie gudrīša durvīm, no saimnieka vairs nebija nemiņas. Atkal viņš mani piekrāpis. Nu, pielūko, šoreiz es tikšu tev klāt, vilks nosolējās. Un patiesi, pienācis pie bumbieres, vilks tūliņ ieraudzīja gudrīti, kas bija uzrāpies kokā. Rec, nu, beidzot mēs satikāmies. Tagad tu nekur nespruksi. Es arī netaisos nekur sprukt, sivēns viņam atbildēja. Še, nogaršo bumbieri, bet pēc tam dari, ko gribi. Nāc šurp, es tev nometīšu. Ķer! Vilks ieplēta rīkli, bet gudrītis aizmeta bumbieri tik tālu, ka tikmēr, kamēr vilks skrēja tam pakaļ, sivēns aši nolēca no koka zemē un deva kājām ziņu. Taču pie malkas cirtēja būdas, vilks tomēr viņu panāca. Iekriti gan, gudrīt, tagad es atdarīšu tev par visām pārestībām, es tevi apēdīšu. Ko lai dara, esmu pelnījis, ruksītis gudrītis piekrītoši pamāja. Pie visa pats esmu vainīgs, tikai plosīdams mani, pārāk netrokšņo, citādi nedod Dievs izdzirdēs vēl malkas cirtēji. Tāpēc, lai viss notiktu gods godam, tev vispirms jānomierinās. Apsēdies tur uz tā celma un mazliet atvēsinies. Jā, tas būtu prātīgi darīts. Tu mani pārlieku aizkaitināji. Vilks apsēdās uz celma blakus gudrītim, bet celms bija vecs, viss caur saplaisājis. Un kamēr viņi tā sēdēja viens otram blakus, gudrītis iebāza labi dziļi plaisā vilkasti. Bet pēc tam uzsauca, ka viss mešs noskanēja. Vilks, vilks, turiet viņu! Izdzirduši sivēna kliedzienus, malkas cirtēja atskrēja no meža un rec. Sivēns, ko kājas neslaižas prom no būdas, bet pie celma svaidās milzīgs vilks. Aste tam iesprūdusi celma plaisā, un viņš nekur prom netiek. Malkas cirtēja atvēzēja savas vāles, vilks vēlreiz rāvās no visa spēka, un aste viņam notrūka. Tā arī bez astes vilks aizvilkās uz savu mīdzeni. Tad nu ļaunajam vilkam nekas cits neatlika, kā atstāt bevrē kalnu un apmesties citā mežā, kur neviens nezināja par viņa negodu. Vilkam bija kauns, ka viņu piemuļķojis kaut kāds nieka sivēns. Tik ļoti kauns, ka vecajās vietās viņš pat kāju nespēra. Bet ruksītis gudrītis pīle un zos dzīvoja zaļas dienas savā izturīgajā dēļu namiņā.